Katra ilgāka gaidīšana pie klientu namdurvīm pasniedzēja Regīnai rada satraukumu. Četru darba gadu pieredzē pastāv Rēzeknes novada Silmalas pagastā, viņa jau divas reizes vienturus cilvēkus atradusi mirušus. Aizgo pensiju moksot, durvis vaļā, pīklavē nātaisani viens, pataisu durvis cilvēks uz greidas guļa izstīpīs. Dagoja, jā, solcā, izsaucu visus polis, izšūgad bija šībraucu. Mūzika skan, durvis vaļā, klavēni viens nārbild. Vienkārši uz divāna guļa. Jā, augsts. Divas reizes jau. Šitiem četiem gadiem ir bijis tādiem nepateikami situācijas. Vairums klientu, kur pasniedze dodas uz mājām, ir vecāka gada gājuma, un Regīna viņiem palīdz arī ārpus sava darba pienākumiem. Es tikai ar nūjeņi pa mojam staigoju. Jeicuvāks visu tādu brauc uz sātu. Kaut vajag piezvona, jē, jau čīšu paklausīgi, pa iespalīdzīgi ļoti, ļoti. Maizēti atvat no veikala, nu jau tā daudz mēs neapgrūtinojam cilvēkam, jai tik daudz darba. Labklājības ministrijā skaidro, ka Latvijā nav statistikas datu par vecākiem vientuļiem cilvēkiem. Centrālajā statistikas pārvaldē pieejama vien tāda informācija, ka valstī ir vairāk nekā 141,601 personas mājsaimniecību un 417,180 personas pensijas vecumā. Tur nav tādā sīkākā sadalījumā tā kā vientuļie, ja viens personas mājsaimniecība. Tāda regulārā statistika par šādiem vientuļajiem cilvēkiem netiek uzkrāta. Sevišķi lauku reģionu sociālie dienesti arī min, ka viņi lielos tajā savā iedzīvotāju kopienā tomēr apzina, un viņi ir lietas kursā par tām personām, kas ir vientuļie. Nevar teikt bieži, bet ik pa laikam. Latvijas pašvaldību savienība situāciju par vietvaru atbildību vientuļo cilvēku uzraudzībā nekomentē, bet Rēzeknes novada sociālajā dienestā bija gatavi vien rakstiski skaidrot, kā atsevišķu statistiku neapkopo, jo likums to nemaz neprasa. Par to datu nav, uzskaite netiek veikta. Saziņa ar riska grupu klientiem vai viņu mājokļu apsekošana notiek periodiski, arī ārkārtas situācijās, piemēram, ja ir liels karstums, tuvojas vētra. Gadījumos, ja ir konstatēta klienta nāve un nav radinieku, kuri varētu uzņemties rūpes par apbedīšanu, šo jautājumu risina sociālā dienesta darbinieki. Pašvaldība ir noslēgts līgums ar apbedīšanas biroju un cilvēks tiek pienācīgi apbērēts. Normatīvos nav nekādu strikti noteikta kārtība, regularitāte, kurai institūcijai kādā apjomā būtu jāapsako. Jāņem vairāk, protams, viens ir tā dienestu atbildība un tā tie uzdevumi un otrs arī tās personas, ko tā pati persona vēlās, tā ir tāda brīvprātīga izvēle. Ja persona atteikusies no palīdzības, bet sociālajiem darbiniekam liekas, ka tā tomēr būtu vajadzīga, situāciju vērtē atkārtoti ne retākā reizi gadā, taču visbiežāk šo normu ievērot ir grūti, jo pašlaik sociālajos dienestos 30% gadījumu nav nodrošināta pat minimālā prasība par speciālistu skaitu uz 1000 iedzīvotājiem. Lai nodrošinātu šo sociālo funkcionēšanu, ir tiešām pašvaldībai jāaptver, jāapzina un savā tajā ietverā jāsaprot, kura tad vislabāk varbūt būtu tā institūcija, kas varbūt zināmā regularitāte apsakot šos iedzīvotājus. Pilnīgi noteikti ir jādomā par tādu regulāru, kas ir jebkurā palīdzošajā profesijā regulāru mācīšanos, regulāru jaunu prasmu apgūt, kā arī profesionāļiem ļoti nepieciešams šīs supervīzijas, atbalsts regulārais, kur viņi tātad regulāri strādājot ikdienā ar dažādām smagām sociālām problēmām, arī paši var saņemt šo atbalstu, lai viņiem tātad nebūtu šis profesionālā izdegšana. Speciālistu prāt nepieciešamas izmaiņas sociālo pakalpojumu palīdzības likumā, nosakot stingrākas prasības vientuļu senioru uzskaitei un regulārai uzraudzībai. Tāpat arī sabiedrība aicināta būt atbildīga un informēt tuvāko sociālo dienestu par aizdomām, ja kādam ir nepieciešama palīdzība.